Mikrotika ir Latvijas universitātes mecenāts jau kopš 2011. Gada un ziedojis vairāk nekā 6,5 miljonus eiro. Tas palīdzējis īstenot 127 pētniecības projektus un atbalstīt 34 doktorantus promocijas darbu laikā. Izmaksātas arī 29 izcilības stipendijas. Galvenais uzdevums šādu veidu ziedojumiem ir atbalstīt tos projektus, kurus mēs citādi varbūt nevaram atbalstīt, jo to ir ļoti jauni projekti. Izaicinošās jaunās nozarēs. Viens piemērs ir doktora Eduarda Baķa ilgtspējīgās ķīmijas pētniecības virziens. Viņš pēta šķīdinātājus, kas pretēji pašlaik zināmajiem nav ne gaistoši, ne uzliesmojoši. Līdz ar to ar tiem strādāt ir drošāk. Kopēji projekta izmaksas bija 69 tūkstoši eiro. Tātad tās ietver ne tikai iekārtu iegādi un konstruēšanu, bet arī tīklošanos un rezultātu izplatīšanu. Par prieku paziņot, ka bijām konferencē Ziemeļīrijā šogad, kur arī mūsu studenti vinēja labākā posteru balvu. Bet finansējumu neseņem visi, kas palūdz. Projektus, kuriem pieprasa finansējumu, izvērtē žūrija. Arī Ķīmiskās fizikas institūtā mikrotika atbalsts ir noderējis iekārtu iegādei, kas maksā vairākus 10 000 eiro. Vajadzība ir daudz, jau domājam, tēmas jaunajiem projektiem. Konkrēti nenosaukšu šīs iekārtas, bet viena no tām varētu būt argonēts skapis, kurā var veikt nanoierīču sagatavošanu. To izmantotu kvantu pētījumos, lai elektroierīces nākotnē padarītu energoefektīvākas un tās darbotos ātrāk. Mikrotiks ir viens no labākajiem piemēriem, kā mecenātisms strādā zinātnes attīstības vārdā. Šis jau ir kļūst par vienu no Latvijas lielākajiem mecenātiem mūsdienu laiku vēsturē. Šogad līdzekļus izmantos arī skolotāju balvas fondam, lai atrastu labākos skolotājus valstīm. Artūrs Olševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.